šajā rītā, lai mūs uzrunā vārdi no 22. psalma. Tev es atdots vēl mātes miesās, jau mātes klēpī tu biji man Dievs. Debes Tēvs, mēs pateicamies par jauno dienu, par vēl vienu šodienu. Šajā rītā mēs stāvam Tavā priekšā tik dažādi cilvēki, ar tik dažādām dzīvēm, ar tik dažādiem likteņiem, katrs ar savu gājumu līdz šim brīdim, un mēs esam dažādos veidos tik atšķirīgi viens no otra. Un tomēr šajā rītā Tu mums atgādini par mūsu pirmsākumiem. Par pirmsākumiem, kas dara mūs tik līdzīgus viens otram. Jo mums visiem ir viens pamats. Mums visiem ir viena piederība. Piederība Tev. Jā, debes Tēvs, mēs pateicamies, ka šajā rītā mēs drīkstam un varam apzināties, kam mēs piederam. Mums jau gribētos domāt par sevi kā par neatkarīgiem, pašpietiekamiem, autonomiem cilvēkiem, kas dzīvo savu dzīvi, realizē savus plānus un savā ziņā daļēji pavisam noteikti tā arī ir. Taču senā psalma autors apzinās, ka mums ir dots kaut kas daudz vairāk. Mēs savā starpā esam vienoti ar daudz dziļākām saiknēm. Mēs dziļākajā nozīmē piederam Tev. Un lai arī mēs nākam no saviem vecākiem, burtiskā nozīmē, kā psalma autors saka, Tev es atdots vēl mātes miesās. Jau mātes klēpī Tu biji man Dievs. Jā, debes Tēvs, mēs pateicamies, ka mūsu dziļākā būtība ir meklējama Tevī, ka dziļākajā nozīmē nākam no Tevis. Mēs esam daļa no Tevis radītās pasaules. Mēs esam daļa no Tevis paša. Mūsos ir ielikta Tava līdzība, Tavs tēls. Kaut kas no Tavas būtības drīkst atspoguļoties mūsos. Mēs pateicamies, ka Tu uzlūko mūs jau no pirmā mirkļa, kad esi mūs iecerējis. Mēs vēl nebijām dzimuši. Mēs vēl nebijām ievilkuši savu pirmo elpas vilcienu, kad Tu jau mūs uzlūkoji savā žēlastībā, mīlestībā, līdzcietībā. Jau tajā brīdī mēs piederējām Tev. Jau tajā brīdī Tu biji mūsu Dievs. Un tā tas ir līdz pat šim mirklim. Lai kur mēs būtu bijuši, lai kādus ceļus dzīvē gājuši, lai ko mēs būtu darījuši vai pastrādājuši, mēs aizvien piederam Tev. Tu aizvien esi mūsu Dievs. Ko darīt ar šo atziņu? To vienkārši konstatēt un sacīt, nu labi, lai tā būtu. Bet varbūt tajā mēs drīkstam un varam atrast dziļu paļāvību. Dzīvei, kas brīžiem
nav viegla, kas brīžiem ir sarežģīta un grūta. Tieši tajā, ka tu mūs neesi atstājis nevienu mirkli, nevienu sekundi, tu aizvien esi bijis līdzās mums līdz pat šim brīdim. Un visticamāk, mēs varam paļauties, ka tu būsi mums blakus arī līdz pat pēdējam brīdim, kad mēs izdzisīsim, kad mēs izpūtīsim pēdējo elpas vilcienu. Arī tad varēs sacīt, mēs aizvien esam atdoti tev, tu aizvien esi mūsu Dievs. Debes Tēvs, mēs uz to paļaujamies arī šīs dienas gājumā. Mēs nezinām, kāda šī diena būs, ko tā mums nesīs. Mums ir savi plāni, savas ieceres. Mēs gribētu noteikti, lai mums iznāk, izdodas viss iecerētais. Bet tas būs pārsteigums. Šī diena vairāk vai mazāk būs pārsteigums mums katram. Un palīdz mums šim pārsteigumam atvērties, šim pārsteigumam ļauties. Jo dziļākajā nozīmē ne jau mēs veidojam savu dzīvi, mēs to izdzīvojam. Tā nāk mums pretī dienu no dienas, katru dienu, un nes dažādus pārsteigumus. Palīdz mums tiem ļauties, tiem atvērties, palīdz mums tev uzticēties. Jo tu aizvien esi mūsu Dievs, un mēs aizvien piederam tev ar visu to dzīvi, kāda tā mums ir šobrīd, ar visu to, kas jau aiz muguras, ar visu to, kas vēl priekšā, un arī ar šodienu. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen.